Re, viss ēters ir te! Ļoti sarežģīta diennakts ir aizvadīta laika un arī ceļa apstākļu ziņā. Visā Latvijā vakar veidojās atkal, un tas īpaši bīstama pārvietošanos padarīja gājējiem, kuriem papladojušajiem ietvēm pārvietoties bija pat daudz sarežģītāk nekā dažkārt autovadītājiem braucot pa ceļiem. Un jau vakar pēcpusdienā no traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas ienāca ziņas, ka pieaug traumas guvušo pacientu skaits. Kā diennakts ir aizvadīta, to mēs jautāsim slimnīcas galvenajam ārstam Uģim Zariņam. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Arī no otrās slimnīcas šorīt saņemam ziņas, ka trīsreiz vairāk pacientu ir bijis nekā citkārt. Kā traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā, kā jūs varat raksturot kopējo situāciju, vai pacientu skaits būtiski atšķīrās no ikdienas? Nu, ir patiešām traki kārtējo reizi, jo ir pacientu skaits trīsreiz lielāks nekā parasti. Tie ir vairāk kā 100 pacientu ambulatori. Tad 30 šobrīd ir ar ļoti smagām traumām stacionēti, un vēl otra tiks gaida mājās uzaicinājumu uz slimnīcu, lai varētu saņemt operāciju. Tā kā ir visai slikta situācija, slimnīca ir pārpildīta, gaidam laika apstākļu uzlabošanos. 30 smagi pacienti stacionēti, jūs minat, tad mēs saprotam, ka traumas, kas ir gūtas, ir tiešām ārkārtīgi nopietnas. Tie ir pamatā ekstremitāšu lūzumi, kuri ir pēc tam jāārstē ķirurģiski, un šie pacienti ir jāizoperē, un tikai tad viņi varētu atgūt veselību. Jūs teicāt arī, ka ir pacienti, kuri tagad gaida mājās uzaicinājumu doties uz slimnīcu. Cik ilgs tas gaidīšanas laiks ir? Kā vispār slimnīca tiek galā ar šo milzīgo noslodzi? Nu, šādi laika apstākļi jau nav pirmo reizi mūsu pieredzē, un katru gadu vismaz vienu, divas reizes šādi notikumi ir, kad ir vai nu sasaustošas lietas, vai arī strauja temperatūras pazemināšanās pēc atkušņa, un kad izveidojās tad hiperslīdamību uz ietvēm, uz ceļiem, un tā, ka šie te pacienti tiešām krīt un savainojās. Nu, parasti kaut kur nedēļas, 10 dienu laikā mēs šo te uzkrāto pacientu skaitu tiekam galā, un visi saņem veselības aprūpi, neatkarīgi no tā, vai viņi ir tikuši slimnīcā uzreiz pēc traumas, vai ir drusku gaidījuši ambulatori. Starp citu, ja mēs par gaidīšanu runājam, tad šis gaidīšanas laiks ikdienā arī uzņemšanas nodeļā tajā skaitā saistībā ar jums pieejamo speciālistu pietiekamību. Kā jūs varat vispār šajā sezonā, šajā gadā raksturot traumatoloģijas ortopēdijas slimnīcas darbu? Es domāju, ka tiekam galā ar šo te pacientu aprūpi visai labi. Diezgan bieži ir tā, ka pat uzņemšanas nodaļā uzgaidāmā telpā 1-2 pacienti gaida pēc palīdzības. Bet jāsaprot, ka mūsu šī palīdzība ir vajadzīga tā viļņveidīga, jo tas ir ļoti saistīts ar laika apstākļiem, ar slīdamību. Ziemā tas ir ledus, vasarā varbūt tas ir vairāk saistīts ar ļoti labiem laika apstākļiem, kad spīd saule, un šīs cilvēka aktivitātes ir daudz lielākas nekā lietus laikā. Nu, tā kā nevar sagatavoties katrām laika izmaiņām tā, lai varētu šo palīdzību sniegt visiem un uzreiz. Bet pamatā ilgstos šis gaidīšanas laiks šogad nav novērots. Nu, kādreiz ir 2 stundas jāpagaida, bet parasti vairāk nē. Un, doktor, sarunas noslēgumā pavisam īsi lūdzu paskaidrojiet arī plašāk mūsu skatītājiem. Cilvēks nokritis, sasities pamatīgi sāp. Kā saprast, kad doties uz slimnīcu un tiešām arī meklēt ārstu palīdzību, un kad patiesībā var palikt mājās un nenoslogot slimnīcu? Nav tik vienkāršs jautājums. Kādreiz arī lūzums, kurš ir jāārstē, var likties, ka tikai tas ir sasitums. Un citreiz arī mēs redzam gadījumus, kad pacienti ar smagiem apakšējo ekstremitāšu lūzumiem gaida mājās ar domu, ka gan jau pāries, kur obligāti ir nepieciešama operācija. Ja ir kaut mazākās šaubas, kas šis te savainojums ir tāds, ko vajadzētu vismaz rentgenoloģiski izmeklēt un saņemt ārstu konsultāciju, noteikti vajag doties uz slimnīcu, un varbūt tās laiks, ko pavadīs gaidot rindā, varbūt nebūs tik liels nekā tas ieguvums, ka varēs vismaz pārliecināt
ārstēties tālāk ambulatori. Varbūt tiešām ir šīs situācijas dažādas, bet nu, jādomā, ka labāk tomēr pārbaudīt šo savainojumu. Paldies par sarunu. Paldies. Var teikt arī par tādu kā attālināto konsultāciju un noteikti novēlam, lai mierīgāk šie laikapstākļi arī šodien un turpmākās dienas, kas vakar izrādījušies visai nopietni un arī traumatiski. Paldies, tas bija Uģis Zariņš no traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas. Tātad ap 30 pacienti stacionēti, vairāk nekā 100 ambulatori bijis jāsniedz palīdzību traumu.